Re, viss ēters ir te! Šodien pie Saeimas nama bija pulcējušies ap 100 piketētāju, prasot arī Latvijā noteikti nelaulātu pāru tiesisko aizsardzību, neatkarīgi no partneru dzimumu, un turpina Madara Līcīte. Ar plakātiem, saukļiem un dziesmām vairāku partiju jauniešu organizāciju rīkotajā pasākumā ar vārdiem Mēs esam ģimene sanākušie vēlējās pievērst uzmanību tam, ka jau vairākus gadus Saeimā noraidītas likumdošanas iniciatīvas neprecētu pāru kopdzīves regulācijai, kas ir pretēji lielas sabiedrības daļas viedoklim, uzsver piketa dalībnieki. Arī tradicionālās, tā saucamās tradicionālās ģimenes atbalsta šo regulējumu un nav tā, ka mēs uzskatītu, ka mūsu ģimene ir kaut kādā ziņā pārāka. Tas normāls cilvēka tiesības, atnākt atbalstīt normālību. Mainīsies noteikti, tas ir vairs tikai laika jautājums. Mēs esam nākot, mums tas būtu jāklausās, bet mēs tiekam ignorēti. Piketa iemesls ir Saeimas mandātu komisijas nesen norādītā iniciatīva, kas paredzētu partneru attiecību atzīšanu. Šodien par šo jautājumu vajadzēja lemt arī plenārsēdē, taču laiku trūkumu dēļ tas nenotika. Politikai jābūt sasaistītāji ar to, kāds notiek reālajā dzīvē. Ja mēs redzam, ka 62% pāru neizvēlas oficiāli noformēt savas attiecības, tas nedrīkst būt par šķērsli tam, lai viņi saņemtu tādas pašas iespējas, kā tie, kas noformē oficiāli savas attiecības. Reālā situācija daudzās valstīs, un mēs neesam izņēmusi arī Latvijā, pieprasa šādu regulāciju, lai visi cilvēki, kas Latvijā dzīvo, dažādās ģimenēs, dažādās attiecībās būtu tiesiski aizsargāti. Nav nekādas vajadzības atbalstīt šādu likuma projektu, tāpēc, ka pirmkārt jau vispār arī mūsu vēsturiskās valsts tiesības, tā skaitā civila likums, nosaka, kā reģistrē civila stāvokli valstī. Es personīgi esmu izmantojis šo iespēju, nekādu sarežģījumu es neradīju. Neredzu, ka es varētu atbalstīt šo kopdzīves likumu, jo es redzu, ka tādā aizsargā mēģina zem tepiķa pastumt tādas citas idejas. Un man māte ir mācījus, ģimene ir vīrietis un sieviete, un es arī esmu ticīgs cilvēks, un es arī tam svētu ticu. Pēc Saeimas mandātu un ētikas komisijas lēmumu neatbalstīt iniciatīvu, platformā Mana balss LV tika sākta jaunu parakstu vākšanu iniciatīvai par visu ģimeņu tiesisko aizsardzību. 7 dienu laikā savākt nepieciešami 10 000 parakstu, lai iniciatīvu atkal iesniegtu parlamentā un skatītu jau 4. Reizi. Tādējādi debats par šo jautājumu jau drīzumā turpināsies. Madara Līcīte, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.